Re, viss ēters ir te! Bet tagad gan mēs sazināsimies ar Ramonu. Labrīt, Ramona! Labrīt! Labrīt, kolēģi! Labrīt, skatītāji! Šobrīd atrodos tepat Zaķiseles vestibilā, un es neesmu viena no Līvāniem. Tauceļu mērojusi pie mums grupa Jauda. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Labrīt. Kā šorīt jūties? Kāds noskaņojums? Tomēr tāls ceļš bijis, un man kā laikaziņa cilvēkam tomēr ir jāpajautā, vai nebija slidens pa ceļam? Uz šo jautājumu atbildies šoferis Dainis. Slidens nebija, ceļš bija mitrs, tumšs. Melns. Jā. Bet vispār bija diezgan intensīva satiksme, ja tā godīgi. Priekš 5 no rīta, 6 no rīta, nu tuvāk Rīgā ļoti intensīvi palika, bet arī Kokrases posms, Tinūžas posms bija intensīvi, jā, tādā ziņā bija labi. Šajā svētku laikā esat, nu tā teikt, es pat gribētu teikt, ražani pastrādājuši. Par savu jaunāko veikumu pastāstiet lūdzu vairāk. Jā, mums tā sanāca, kad šī gada vasarā, kad bija atļauts vēl kaut ko darīt publiski un lielākās masās, tad mēs spēlējām vienā pasākumā, kas saucās Kāzas. Un sanāk tā, kad apmēram pēc 12:00, kad mišošana tā kā gāja uz beigām, mēs pie dīķa stāvējām salām un gaidījām, kad tur salaulāsies un tā tālāk. Jo mēs jau tāda grupa, nu mēs spēlējam tik ilgi, kamēr apparcās, ja, un tad ir tā, ka mēs tur dīķi šausmīgi kurstēja vardes skaļi. Un mēs liekam, kā sevi izklēdētu, sākām vienkārši trinšināt dažādus akordus un vienkārši improvizēt melodijas. Un tad tajā vienā brīdī kaut kā likās, ka Dainis laikam iesāka pirmais kaut kā uzķēra frāzi, nešaujot pie mājas pievērtē putnus, un kaut kā likās, jau pagad, te kaut kas ir. Un tad mēs telefonā ierakstījām tādu mazu fragmentiņu, un no tā īstumā pēc kāda mēneša pusotra radās, nē, šito vajag ierakstīt. Bet nu, tādu ļoti lielu atbildības sajūtu, ka, nu, tomēr tā ir tāda klasika, tā ir leģendāra dziesma, un šausmīgi negribējās sabojāt viņu. Tāpēc mēs ļoti uzmanīgi, prātīgi, un cerams, ka cilvēkiem patiks, patīk. Kāpēc tieši šī dziesma, ko tā nozīmē jūsu grupai? Laikam šī dziesma jau ar mums kopā ir no, nezinu, dzimšanas. No dzimšanas. Vismā, mēs šo dziesmu oriģināla versijā gan esam spēlējuši dažādos sastāvos, arī Jaudas sastāvā pasākumos. Mums ir konceptūrais, ir bijusi viņa aktīvākā, kas sarakstā. Un vienkārši forša dziesma, nu ko lai pasaka, jo man liekas tas līvu, tā sāls, tas īstums, nu viņš ir tur iekšā tajā dziesmā. Un viss tas gan lirika, gan melodija un aranžija, viss kopā tas tā saliekās un nu tā dziesma vienkārši mums nelaiž vaļā, tāpēc mēs jutām, ka laikam dabiski tā kā būtu evolucionēt tālāk. Esat izveidojuši tādu krietni atšķirīgu versiju, kas mudināja tieši šādu to radīt. Laikam tās vardes dīķa malā. Vai nejaušība, nezinu. Es domāju, ka sakrita vienkārši apstākt tām zvaigznes, jo mēs bieži vien tā, kā saka, tautas valodā runājot, džemojam par dažādām tēmām un lietām, un tā sanāca. Mēs vienkārši uzķērām to pirmo motīvu un kaut kā tālāk tas pavadienis patvirstinājās. Ja tā godīgi pat nezinīsti, kā to izskaidrot, tas vienkārši notika pats no sevis, laikam tā jāsaka. Nu reizēm varbūt ir lietas, kurām arī nevajag izskaidrojumu. Pilnīgi noteikti. Un jums arī šorīt ir līdz ģitāras. Jā, mēs labprāt uzspētu kompaktā versijā šodien. Nu, bet tie, kas vēlās, protams, nostīties pilno aranžēto versiju, laipni lūgti mūsu YouTube kanālā. Vienkārši Jauda, Svētelis un gan jau kā algoritmi parūpēsies par to, lai būtu pirmais sarakstā. Paldies liels! Tad mēs esam gatavi dzirdēt arī šorīt. Nešaujiet mājas pievārtē putnus, Svēteli, Svēteli, nešaujiet, nešaujiet. Zaļa un spīta zem svēteļa spārnā, augu vasaru zemē zied. Redziet, cik plaši un brīvi Svētelis debesīs riņķo un slīd. Riņķo un slīd. Varoties viņā,
ticēt mums gribas, ka nebūs vairs kara ne šodien, ne rīt. Ne šodien, ne rīt. Pirmais, kas krās, pat tās atpakaļ palido, vecajā ritenī līgs dusāk, līgs dusāk. Labi not labekli gaida, kad ļaudīs mājum no kara un svešatnēs nāks, svešatnēs nāks. Liels paldies! Es teikšu, tas bija ļoti jaudīgi. Paldies par šādu rīta ziņu noslēgumu. Pavisam īsi, kādi bija nākotnes varbūt plāni? Jā, mēs šogad esam tā kā pabeiguši sajūku pēkšņi datumi, bet albumu mēs iedavām pavasarī. Un mēs nolēmām tā kā dabiski atkal atgriežamies pie latviešu dziesmām, latviešu valodas, un mēs uz nākošo vasaru gatavojam jaunu koncertu programmu, tā kā mēs ceram tikties ar klausītājiem klātienē un konceptos. Un pabraukāt pa Latviju, satikties ar cilvēkiem.